Esiet sveicināti, cienījumie radioklausītāji. Priecājamies būt kopā raidījumā Laika zīmes. Pie mikrofona Tālvalds Talbergs un šodien sveicinu Romas katoļu svētās Marijas Magdalēnas draudzes prāvestu, ģenerālu vikāru Andri Kravali. Sveicināti. Septītās dienas adventistu Latvijas draudžu savienības bīskapu Emeritus Cēsu draudzes mācītāju Viesturu Reķi. Sveicināti. Rīgas Meža parka un Baldonas evaņģelisku luterisko draudžu mācītāju Rolandu Eimani. Sveicināti. Un Rīgas Agenskalna baptistu draudzes mācītāju Jāni Balodi. Labdien. Paldies, vēlos sacīt mūsu klausītājai un arī vēstuli mūsu klausītājiem. Emīlija Asars kundze ir atrakstījusi savas domas par svēto vakarēdienu, bet kontekstā ar šo šodienas tekstu, jā, starp citu, mēs šodien iesāksim jaunu nodaļu, jeb sadaļu, un lasīsim Pāvila vēstuli Efeziešiem, sāksim lasīt. Un ļoti interesanti, ka tieši kontekstā ar to, ko mēs šodien lasīsim, jau iepriekš ir rakstījusi mūsu klausītājiem. Citāts no mūsu klausītājas Asars kundzes vēstules. Nekādi likumi, ko dod valsts, ne ētika nespēj mainīt cilvēka garu un dvēseli. Vienīgi Jēzus Kristus, viņa miesa un asinis. Vienīgi Dieva svētais vārds, kas mums dots, lai mēs kļūtu par dievišķiem cilvēkiem. Paldies par raidījumiem. Tie nostiprina ticību Dievā. Paldies jums par jūsu atziņu un lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Un tā, lasīsim vēstuli, Pāvila vēstuli Efeziešiem pirmo nodaļu. Sākot ar pirmo pantu, Pāvils pēc Dieva prāta Jēzus Kristus apustulis svētajiem un Kristu Jēzu ticīgajiem, kas ir Efezā. Žēlstība jums un miers no Dieva, mūsu Tēva un Kunga Jēzus Kristus, lai slavēts mūsu Kunga Jēzus Kristus Dievs un Tēvs, kas mūsu Kristu ir svētījis ar visāda veida garīgu svētību. Varbūt pašā sākumā mēs jau esam priecājušies par brīnišķo mākslu, kā apustuls Pāvils māk iesākt vēstules, un tās tiešām ir brīnišķīgas ar svētību vārdiem. Un varbūt nedaudz apstāsimies, ko tu, Andri, saskati šajos trijos pantos, ir tīpaši akcentētu pat trešo pantu? Patiesībā tajā laikā rakstot vēstules bija zināma forma, kā vajadzēja sākt, kā vajadzēja izklāstīt pamat tēzes, kā tās attīstīt, arī kā noslēgt vēstuli. Un varbūt pirmais, ko Pāvils ļoti drosmīgi saka, ka viņš ir apustulis pēc Dieva prāta, ka viņš ir Jēzus Kristus apustulis. Tad viņš skaidri un gaiši norāda to, ka viņš tik izvēlēts, ka viņš tik aicināts un patiesībā atsauc arī uz iepriekšējo dzīvi un ļoti skaidri, pie kā viņš vēršās Jēzus Kristus ticīgajiem Efezā. Un patiesībā trešais pants ir pants, ar kuru bieži vien iesākās dievkalpojumi, ar ko garīdznieks bīskaps sasveicinās ar tautu, kurā patiesībā jau ir svētās trīsvienības noslēpums. Jēzus Kristus, Tēvs, Dēls un svētājā garā šis vēlējums, lai saņemtu ik vienu garīgu svētību debesīs. Un divi vārdi, kas īpaši tiek izcelšanī, sveicienā žēlastība un miers. Būt, tas ir tas arī, kas šīnī vēstulē īpaši parādīsies kā vēlējums žēlastību par kristīgo ticību, miers dažādiem cilvēkiem, miers, mēs zinām, šīnī vēstulē Pāvils daudz runās gan ģimenēm, gan bērniem, gan runās par kristīgās dzīves morāli. Un šeit ir šis uzstādījums, to es jums rakstu, lai būtu žēlastība un miers no mūsu Kunga Jēzus Kristus
mūsu tēva debesīs. Jā. Lasīšu trešo pantu jaunajā tulkojumā. Augsti slavēts, lai ir Dievs, mūsu Kunga Jēzus Kristus Tēvs, kas mūs svētīs visās garīgajās svētībās, kas mums Kristu ir debesīs. Tev, Rolanda, arī tāpat sakrīt? Mm-hmm. Jā, grieķiski būs tā, tas var būt tas garīgās svētības, kā viņas tūkot, vai garīgumi, bet vārdu kārtība pat ir diezgan līdzīga, jā, kā ir grieķu tekstā. Ziniet, es mēģinu atminēties sarunās ar cilvēkiem, kad pēdējo reizi kāds būtu sarunā pieminējis slavu tam kungam par to, ka Kristu Dievs ir svētījis ar visāda veida garīgu svētību, pat ne šeit ir zemes, bet debesis. Man tas liek domāt un akcentēt, kāpēc, tikai tādēļ, ka it īpaši šodien šajā laikmetā mēs tik ļoti esam pieraduši domāt, kas tev ir vajadzīgs, par ko aizlūgt. Esat saņēmuši tādu jautājumu, par ko tu gribi, lai tev aizlūgtu. Un tad tu ātri domā, par ko lai aizlūgtu. Nu jā, nu protams, paldies, jā, par ko, nu bet kādas ir konkrēti tavas vajadzības? Amerikāņi tīpaši ir naski uz to, un tas ir labi, viņi grib palīdzēt, jo ar lūkšanām patiešām mēs varam izlūgt. Un tad, ko tu domā? Tu domā, ko man vajadzētu? Jeb ko rādio vajadzētu, jeb ko draudzēju vajadzētu, nu jaunas krēsls vajadzētu, jeb varbūt jaunas biķeras, jeb varbūt vēl kaut ko jaunu. Un tad visi nu lūdz. Bet pateicībā par to, ko garīgās svētības, kuras ir debesīs, Jā, bet pat šajos trīs teikumos, kā arī tālākos, es tā kā pirmkārt jāsaka, mēs sākam vai esam atšķīruši vēstuli, kas jau kopš pirmajiem gadsimtiem diezgan vienprātīgi varbūt ir par vietu, kurā cietumā, bet cietuma vēstules viņš iesāk. Un tas stāsts ir par to, ka nu, es tā kā savos komentāros lasu un piekrītu, ka droši vien jau ka Romā, kaut gan arī Cezarejas apcietinājuma laikā tas varētu būt. Un mums ir tālāk būs vēstule Filemonam. Bet šeit tas jau notiek, vienkārši tas vēsturiskais konteksts ir, viņš ir cietumā kopā ar Tihiku, un tas ir arī tas sūtnis, kas tās vēstules aiznes. Un vēl viens ļoti interesants personāžs tur ir Onēzims, kas ir pieminēts vēlāk, proti, kas ir vergs, kas ir aizbēdis no sava saimnieka. Un tālāk jau tiek sūtīta šī vēstule, cik var saprast, kopā Pāvils satiek šo vergu, šķiet, ka Romā, es saku, tur varētu būt par to vietu diskusija. Gads apmēram, nu, sēž otrais gads, varētu būt pēc Kristus, un viņš sūta trīs vēstules, Efeziešiem, Kolosiešiem, pat varbūt četras, Filemonam arī, un Onēzimu atpakaļ to vergu pie savu saimnieku. Un tāds ir tas vēsturiskais konteksts. Saturiskais konteksts, kas būtu pietiekami interesanti, es neieiešu garās debatēs par to, ko teologi debatējuši saistībā ar šo vēstuli. Saturiski interesanti viņa ar to, ka viņa ir tīri tāda pamācoši, nu mūsdienās teiktu, teorētiska. Kāpēc? Tāpēc, ka lielākoties citās vēstulēs ir vai nu reakcija uz draudzes jautājumiem un situāciju, ko viņš pazīst. Apustuls. Vai risināšana. Un plus vēl vienmēr vai lielākoties arī nākamās vizītes sagatavošana. Tad šeit tas izpaliek. Šeit nav šie praktiskie punkti. Šeit ir apustulis no cietuma, kas, kā mums ir liecināts, tolaik bija diezgan skarbi apstākļi, pat ja varēja ņemt līdz kādu vecāks vīrs, ja viņš nonāca cietumā, viņš varēja ņemt līdz kādu kā vergu, kas viņu mazliet aizsargāja un palīdzēja, tad tomēr apstākļi ļoti skarbi. Un tātad tiek rakstīta šī vēstule,
To tā cilvēcīgi pat tur vairs nav daudz ko teikt, jo Pāvils to cilvēcīgo aspektu jau pirmo pantu nosķeļ nost. Viņš saka, Pāvils pēc Dieva prāta. Viņš pat pa savu prātu nesaka. Viņš nesaka, ka mans prāts varbūt bija pavisam kaut kas cits. Tas šai brīdī vairs nav svarīgi. Un tas, ko tu sacīji par svētību debesīs, jau no pirmā un otrā pantā mēs kaut kā redzam, ka tā debesu svētība ienāk zemes virsū. Jo viņš pēc Dieva prāta nevis debesu apustulis, bet zemes apustulis. Nākamais pants, žēlstība un miers nevis debesīs, bet tagad ne, šeit klātesot. Proti, tas jau ir tas lielākais evaņģēlija un brīnums Kristū, ka tā debesu lieta ir kļuvusi par šejienas lietu. Pēdējais teikums, ko pateikšu otrajā pantā, kas patiesi, ja trešo lai slavēt mūsu kungu Jēzus Kristus, tad otrais pants vismaz pēc reformācijas, nezinu kā jums ir, ar šo iesāk arī sprediķošanu. Tas saucās apustuliskais sveiciens, es domāju, tas no senatnes tā iesauk. Žēlstība jums un miers. Kas ir svarīgi šos divus pamanīt kopā? Starp viņiem ir un. Nav, nedrīkst būt. Tas, ko tu sacī par to pasaules lietām, nedrīkst būt miers, ja tu neesi iepazinis Dievu žēlstību. Tas miers ir tikai mānīgs. Tā ir tā kā migla, nevis miers. Otrādi, ja ir žēlastība, kas nedod mieru, tad tā vēl nav atpazīta žēlistība. Tas ir ļoti, man liekas, svarīgi mums katram pamanīt, ka Kristu ir atmirdzējusi vai ir pieejama vai ir saņemta mums visiem žēlistība, kas dāvā mieru. Un miers, kas ir saistīts žēlistību šie divi kopā. Bet vai tiešām ir jānonāk cietumā, lai jā, lai pilnīgi atslēgtos viss pārējais un domātu par debesu svētībām? Bet Pāvils nestādās priekšā cietumnieks, bet apustulis. Ja tu esi nonācis cietumā Dieva darbu darot, tad tas ir tikai tikpat, cik mājā, hotelī, uz ielas, mežā, starp laupītājiem, uzgrimstoša kuģa, es turpinu kā Pāvils, ja? Vai cietumā. Ja? Tas ļoti svarīgi, ka viņš to principā nepiemin, kaut kur tas parādīsies, protams. Es tev piekrītu, tas ir tik viegli. Mums šeit par to runāt, man par to runāt, mēs siltumā sēžam. Viss, nekādas vajāšanas, nekādu pārmetumu, nekas. Un... No, ja Pāvils jau es nedomāju, ka tikai ir atklāja, ka ir tās svētības debesīs, tad, kad bija nonācis cietumā. Manuprāt, jau mēs redzam visā viņa gājumā un kalpošanā, ka tas ir viens no akcentiem. Man jautājums te varētu būt, ko tu uzdevi arī, te ir terminoloģija, ko bieži mēs saprotam ar svētībām. Un tādēļ cilvēks, ja ieslēdz tikai materiālo to pusi, tad ir grūtāk tā vispār sākt ar tām svētībām operēt, jo tas ikdienas gājums un tā Dievu klātbūt, un tas, ka mēs esam dzīvi uzturēti un notiek, mums liekas pats par sevi saprotams, un mēs tad reizēm apsēžamies un domājam, bet kur tad ir kāda svētība, kas tad ir noticis, vai tad kaut kas sevišķi ir bijis, nav, mums gribas kaut ko lielo laimest vai kaut ko, tad ir svētība, bet tas, ka tev ir veselība, ka tu esi dzīvs, ka tu vari strādāt, dzīvot, elpot, lasīt Dievu, slavēt viņu, pateikties viņam, vai mēs to liekam svētību kategorijā. Es saprotu, ka šeit tas ir ielikts, un kā Rolands sacīja, ne tikai tā teoretiskā virs kaut kur debes, bet viņa jau nonāk šeit uz zemes, un tā problēma ir iemācīties, ieraudzīt, ka mēs esam Dievu svētīti. Faktiski tas ievads ir, un pēc tam iet, mēs varētu teikt, savu veidu lūkšanu, tā kā tāda himna arī, ko Pāvils, un jāsaka, tas arī parāda, Ants jau teica par Pāvila autoritāti, ja, uzsverot, bet arī savā veidā tā, viņa autoritāte apstiprinās, ka viņš arī to piedzīvojis, un tālāk jau viņš sāka to pateicību, un faktiski tā pateicība šajā vēstulē, ka tāds arī tāds dominējošs vārds. Un otrs ir, viņš tālāk arī skaido, kas tad tā žēlastība ir. Ja? Bet viņš to tā tādā interesantā veidā, un no to efēzēšu vārstu lašķirās no citām. Viņš tā caur šo te pateicību, caur tojiem tādiem lūkšanas vārdiem, ja? Viņš paskaido, kas ir žēlastība. Mēs redzēsim žēlastību par to, ko Dievs jau ir paredzējis sākumā. Tālāk ir žēlastība caur to, ko Dievs ir darījis, ja, tāt, un kāda ir tā cilvēka loma tajā visā, ja, un faktiski viņš to tā kā caur sevi iznes, un es tā domāju tā, ja tu nonāc ne tādu cilvēku, ka tu redzi, viņi ir dzīvē izgājuši cauri visu kaut kam, un ir cilvēki atkal, kas
ir savādāk. Ja? Un viņam, kas tad viņam paliek? Ja? Nu, viņš ir cietumā, ja? bet tajā pašā laikā viņš ir tik daudz piedzīvojis to Dieva svētību, ja? un viņš ir pats piepildīts ar to atziņu. Bet es saprotu, jā, es tev pilnīgi piekrītu, bet cilvēka reakcija uz apstākļiem nosaka, manuprāt, nosaka tas, kā es skatos uz šiem apstākļiem. Kādā spēkā es skatos, jeb ar kādu ticību es skatos. Es varu skatīties, labi, mums te nevienam nav pustukšu glāzi, tas tradicionālais piemērs. Labi, es varu skatīties uz milzīgu lielu rēķinu, kas ir atnācis draudzē, jeb kristīgajiem rādio, jeb vienalga, kas ir jāsamaksā, nauda mums nav. Un tad, ja mēs skatāmies no pasaules menedžmenta, ir pavisam cits skatījums. Ja mēs skatāmies no dievbērnības skatu punktu, mēs skatāmies pavisam savādāk. Atrodoties grūtībās, par to jau mēs esam runājuši, ja mēs visu laiku esam dzīvojuši ļoti labi, kultivējuši falšu teoloģiju, ka būs vēl labāk. Mācījuši faktiski falšu mācību, labklājības mācību un par kristiešiem, par lietām un zemes dzīvi. Un tad pēkšņi pienāks brīdis, kad būs jācieš. Ļoti interesanti. Man nāca atmiņā. Nu pat šajā nedēļā man piezvanīja brālis Kristu. Un viņš man saka, tāli, es gribu ar tevi padalīties. Es liecināju cilvēkam par Kristu, un viņš man dod pretī visādas, pretī, paklausies, nu, ko tu tik naivars, nu, jau zinātni ir pierādījusi to un to, zeme ir cik miljonus gadus jau ir veca, un cilvēks kā ir radies, un nu, klausies, un tu vēl tik naivars. Un tad šis mans brālis Kristu, viņš saka, teicis ir, nu paklausies, nu tu pats var izvēlēties, vai nu Kristu, vai nu dzīvot bez Kristu, tu dzīvību izvēlies, ja belli. Uz ko šis cilvēks viņam ir ļoti saniknojies, un ko tu man sūti uz elli? Viņš saka, nē, es tev nesūtu uz elli, es tev tikai atgādinu, ka redz, kur ir, vai nu tu ar Kristu vai bez Kristu cellē. Muti ciet viņam. un tad mēs runājām, es saku, brāli, priecājies, šodien tev saka muti ciet. Bet rītā tu vēl neesi šodien dabūjis pa muti. Jo pienāks brīdis, kad tad, kad tu pateiks realitāti, ja pateiks Dievu vārdu, tad ne tikai tev pateiks muti ciet, bet tev fiziski aiztaisīs muti ciet. Faktiski, redz, kas ir? Mēs esam pieraduši dzīvot ļoti ērtos apstākļos. Un tad, kad pienāk kādas grūtības, tad Dievs kā tā šausmas. Visas teoloģijas sāk brukt kopā, es domāju, labklājības un visas falšās teoloģijas. Kāpēc es akcentēju šo trešo pantu? Tikai tāpēc, ka, ja es pats par to domāju, man ir ļoti grūti atbildēt. Es nespēju atbildēt. Tālāk lasot, mēs varam sākt rast atbildi. Jo, ja es tagad jautātu, un arī radioklausītājiem un skatītājiem, lūdzu, pasakiet man, kas tās ir par svētībām, ar kurām Kristus ir svētījis visāda veida garīgām svētībām debesīs? Kas tas ir? Viņš ir svētījis, un ja man ir jāatbild, man ir ļoti grūti uzreiz atbildēt. Es redzu svētību, jā, man šodien ir veselība, es redzu svētību, man ir pietiekam finanses, labi, es varu samaksāt rēķinus, man ar to pietiek, slava Dievam, man neko nevajag, man nav nekādu uzkrājumu, man es arī neko nekrāju, slava Dievam, es esmu paēdis, slava Dievam, mani mīļie ir visi veseli, slava Dievam, draudze ir, o, slava Dievam, varam iet brīvi runāt, sacīt, liecināt no mīnus uz plus un visādi, slava Dievam, tās ir svētības, bet pēkšņi te svētības, kuras es esmu saņēmis
debesīs. Es zinu, kas ir interesanti. Nu? Pāvils runā par to žēlastību tālāk, tā kā izvērš. Un viņam ir, nu, ja mēs lasām septīto pantu, viņa bagātā žēlastības un astoto, kas apveltīs ar visu gudrību un atziņu. Un tas tā interesanti arī, ka Pāvilam tā žēlastība, viņš šajā vietā ir par to gudrību un atziņu, kas nāk no tā kunga. Un jāsaka, kaut kur arī varbūt mēs kāds esam piedzīvojuši kaut kādā arī tādā kristiskā situācijā, ja, ka tu domā, kāpēc, un kaut kādā situācijā tu pēc nonāci pie tam, un pagājušā nedēļa tā bija saruna arī ar cilvēkiem, kur arī ir grūtībās, un viņi kā ir cīnās, un kā viņi atod tos veids, kā pastāvēt, ja, kā to dzīvē, to cīņu, ja, iznest. Mm-hmm. Un tā, kad to viņiem runā, viņi reizēm pasaka, tev nav ticības, ja, bet es tā padomāju, bet reizēm mēs arī visādas tādas lietas, mēs zem viņām paslēpjamies, ja, arī reizēm varbūt kaut kādas aktivitātes, vai kā mēs varam sev iestāstīt, tas es ļoti ticīgs ar to, bet mēs paslēpjam tās bailes un savu neziņu, a, ja gadījumā man tā nebūs, kā es stāvēšu. Un tā, es tas ir tas skatīgs. Tā ticība aiziet vēl tālāk, ka tā atziņa un tā gudrība, ka tu zini arī tad, ja man visu paņems nost, es ticēšu un es būšu uzticams. Un Pāvilam šajā gadījumā ir tā. Viņš ir cietumā, viņam viss ir paņemts, ja, uz to brīdi. Viņš arī nezina, kā būs rītā vai kā būs nāk vēl pēc mēneša. Bet tas, ko viņš patiesi, viņš slavē Dievu. Un man tā liekas, ja tu esi tā pilnīgi piedzīvojis to, nu ko, es esmu Dievu tev uzticējis, es zinu, ka tu gādās rūpēsies, varbūt arī būs tā, nu kas man atliek, jā. Es varu tikai slavēt un pateikties. Varētu par to garīgo svētību, manuprāt, arī tas, ka viņš tālāk raksta, un mēs lasīsim, iesim par to Dievu bērnību, izredzētību, par grēku piedošanu, par pestīšanu. Man vai tad tā nav garīga svētība, par to, ka tev Dievs tev skaita atkal par savu bērnu, vai ne? Tev ir dot šī žēlastība, kā Jānis tālāk sacīja, viņš to žēlastības akcentu liek. Un manuprāt, tā ir tā svētība, kas tīri praktiski arī viņi ienāk šeit, un svētā gara spēkā mēs jau mainām mūsu tos redzējumus un varam arī kā tādi dzīvot. Un te tad pazūd tas, varbūt, kā tu arī sacīji Pāvilam, viņš ir cietumā, jā, viņam viss ir it kā paņems, nekā nav, viņš pat nezin, vai viņš izdzīvos, neizdzīvos, bet viņš slavē Dievu pat tur. Un es domāju, ka tas ir no cilvēka, tu sākumā arī mēs te runājam, vai nonākot cietumā kaut kas mainīsies. Es nedomāju, ka visiem pat grūtībās, tu sacīji, cilvēks sāk kurnēt vai ko, kāpēc man atņems. Es domāju, tas ir no paša cilvēka arī uzstādījumi, ja viņa tās dzīves, nu es nezinu, filozofijas redzējuma vai ne, rādīts. Ir cilvēki, kuri meklē tikai negatīvo vai kur ir tā sakoncentrēt, un cilvēki, kur spēja redzēt tam pāri vai nenāk prātā, nu tas tāds arī fikcija un stāstiņš par diviem brāļiem, viņiem viens optimists, otrs pesimists, vai ne, kas visu laiku raud vecāku, nu dzimšanas dienā tam pesimistam iedod kārtīgi tur riten tādu, aiziet akal raud. Nu jā, bet es nokritīšu, viņš salūzīs un to un man nebūs, vai ne? Vai man kāds atņems? Otram ieliek istabā ir siena to ķīpi ielikuši. Tas lēkā priecājās un zinu, viņi saka, kaut kur ir noslēpts ponijs. Ja jau te ir, vai ne, salma atnesti, tad kaut kur jābūt ponijam. Tad tas tāds, nu, bērnu stāsts, vai ne, bet uz ko tu esi, vai tu gaidi, ka tev būs slikti, vai tu gaidi, ka kaut kas ir arī labāks, un Pāvils tālāk te runā par to. Tu piegatīsi, ka faktiski tas ir, kas tiek mācīts cilvēkam, jā. Par ko tiek runāts. Jā. Es izlasīšu līdz 14. pantam ieskaitot, lai mums būtu vieglāk tālāk par to visu runāt. Lasīšu sākot ar 3. pantu. Lai slavēts mūsu Kunga Jēzus Kristus Dievs un Tēvs, kas mūsu Kristu ir svētījis ar visāda veida garīgu svētību debesīs. Viņā tas mūs pirms pasaules radīšanas izredzējis, lai mēs būtu svēti un nevainojami viņa priekšā mīlestībā. Pēc savas gribas labā nodoma, viņš jau iepriekš nolēmis, ka mums būs viņa bērniem būt caur Jēzu Kristu. Par slavu viņa augstajai žēlastībai, ar ko tas mūs apveltīs savā mīļotajā dēlā. Viņā mums dota pestīšana,
viņa asinīs, grēku piedošana pēc viņa bagātās žēlstības, kurā tas pārpilnībā mūs apveltīs ar visu gudrību un atziņu, atklādams mums savas gribas noslēpumu pēc sava labā nodoma, kuru tas, laikiem piepildoties, bija apņēmies novest līdz galam, visu apvienojot zem vienas galvas – Kristus, gan to, kas debesīs, gan to, kas virs zemes. Viņš ir tas, ar kura gādību arī mēs esam kļuvuši par mantiniekiem, kas pēc viņa nodoma, viņš visu vada pēc sava gribas lēmuma, bijām izredzēti jau iepriekš savu cerību likt uz Kristu, lai tādējādi pagodinātu Dieva varenību. Viņā arī jūs esat dzirdējuši patiesības vārdu, savas pestīšanas evaņģēliju, un viņam ticēdami esat saņēmuši svētā gara zīmogu pēc apsolījuma, kas ir mūsu gaidāmā mantojuma ķīla. Līdz reiz iegūsim pestīšanas pilnību par slavu viņa varenībai. Lasīt un lasīt, un atkal lasīt, un atkal lasīt. Es jums teikšu godīgi. Tā domāt, tā rakstīt, tā pateikt, to var tikai cilvēks, kas tiešām par to tikai domā, par to runā un par to raksta. Un tic tam. Jā, bez ticības nav iespējams. Un faktiski šeit mēs pagājušajos raidījumos par ļoti daudz par bauslību runājām. Šeit apostols Pāvils parāda to, ka viss ir tikai Kristu. Jau kā mēs te lasām, jau ar iepriekš Dievs jau to ir paredzējis. Man liekas, ka tieši tā ir tā doma. Es, manuprāt, lasot, Pāvils sasaista debesis ar zemi, un viņš palīdz arī cilvēkam atrast to savu vietu. Un tā Kristus persona, un ja mēs runājam par svētībām, tad mēs varbūt tā ātri pārgājām pāri, bet svētītājs un svētība avots ir Tēvs. Tātad viņš ir iesākums, viņš ir princips, bet šī svētība tātad Jēzu Kristu ir atklājusies, un viņš no debesīm nācis, uz turien aiziedams, šo mantojumu mums ir sagatavojis, un tas ir mums tagad pieejams. Mēs, ja tā var teikt, esam šī mantojuma līdzdalībnieki Kristu. Un man liekas, ka tā tiešām tāda kosmiska aina starp debesīm un zemi. Un man liekas, ka tas kristiešiem varbūt tā pašsaprotamāk, bet priekš jūdiem, tātad tā svētība ir pats Kristus. Tā vislielākā svētība, turpinot to, ko Viestur sacīja. Priekš manas un tevis, es domāju, arī vislielākā svētība ir Kristus. Jā, tātad visi šie stāvokļi, kas mums dievbērnu tiesības un grāku piedošana. Caur Kristu. Jā, un Kristus personā. Un jo vairāk Kristu tu identificējies, jo lielākām svētībām tu tiec sagatavots un atvērts. Labi, Andri, piedod par jautājumu. Cik tu esi domājis par savu mantojumu, ko tu saņemsi no saviem vecākiem? Daudz? Ne, mēs nekad. Es arī neesmu domājis. Bet tāpēc, ja te runa par garīgo svētību, garīgā svētība, tas nozīmē, ka, protams, ka vecā derība ir materiālās svētības, un kas arī ir svarīgas, bet šeit Pāvils ļoti, un iespējams, ka te ir tas fakts, ka viņš ir cietumā, ka viņš beidzot izvērtē to visu citādā gaismā, būdams trūkumā, un viņš saprot, kur svētību nozīmi. Jebkuras tad ir tās vērtīgākās svētības. Un tas ir Kristus, kas dažreiz paliek tikai, kad vairāk nekā nav. Jā, es tikko pirms pusgada saņēmu mantojumu. Tas ir vēl vairāk sirmi, matu un negulētas naktis. Tas ir pasaulīgas mantas. Bet daudz nedomāju par to. Viņas, pat ja domā, tad jau tu vienmēr domā to ieguvuma daļu, ka būs bišķi vieglāk un tas, ka paliek grūtāk, to tu negaidi. Tāpēc es tieši, ka tu to jautāji, es tikai gribēju pateikt, ka par to mantojumu, ko šeit iet runa, mums nav salīdzinājumi, jo te mēs nemantojam kaut ko, mēs mantojam sevi.
Saprotiet, kas ir tas mantojums? Man mantojumā esmu es, tikai tas es, kuru vairs grēks nav pārveidojis, kuru miesa nav salauzis. Tas es, ko Dievs ir iecerējis. Tas ir tas dievbērnības mantojums, ka mēs mantosim sevi, bet tādu sevi, ka nu, visa apkārtne atmirdzēs ja to iekšējo mirdzumu, kas mums būs dots kā Dieva bērniem. Ja tas ir atšķirīgs no šī pasaules, pat tad, ja tu šeit saņemtu vislabākos labumus, šai pasaulē viss, kas man pieder, arī grib, lai es viņam piederu. Proti, ņem manu laiku, ņem manu uzmanību, pat tad, ja man ir miljons un es viņu tērēju. Tik un tā viņu tērēdams, es veltu savu uzmanību miljonam, nevis debesīm kā šeit. Man gribās vēl pasvītrot. Nu, savā ziņā būs visā vēstulē šito kontekstu. Es viņu pacelšu, mums pie viņa būs atkal un atkal jāatgriežās. Loģiska pretruna uzreiz jau parādās, piemēram, nu, kas mēs šodien, ko mēs jau tagad esam izlasījuši, novest līdz galam visu apvienojot zem vienas galvas Kristus. Jā, saka cilvēks, kas sēž cietumā dēļ Kristus. Paga. Un tālāk vēl būs vēl vairāk. 21. Pandā augstāk par ikvienu valdību, varu, spēku, kundzību. Ja? Raksta cilvēks, kas sēž cietumā dēļ Kristus, es atkārtošu. Ja, te ir, tāpēc mums ir tomēr ļoti stipri jāsaliek kopā tas, nu, tas debesu svētība. Kāpēc tas vārds debesu? Nav tā, ka viņa šeit neienāk, bet tas vārds debesu ir, ka ar zemes cilvēka domāšanu man viņa nav sajūtama. Man viņa nav nesaprotama, par to pat nerunāsim. Viņš arī Pāvils saka, ka tā mazliet nesaprotama, bet sajūtama ar nav. Tāpēc tas vārds debesis ir jāpatur, ka tik tālu, cik es esmu debesu, jau šeit, tik es arī sajūtu tas, ko tu saci, kaut mēs spētu redzēt. Visi var, jo mūsos visos ir šī Dieva radītāja daļa, pat tajā, kas teica, aizver muti, kad viņam stāst par debesīm un eli, pat viņā, redz, tieši šī reakcija aizver muti, parāda, ka gluži beigts nav, ja, ka tas Dieva bērns viņā grib, ja, tā kaut kā izpausties, ja, tā tad, tas ir tas. Un trīs un vārdi tomēr man liekas ļoti svarīgi jau pirmajos trīs pantos lasītajos. Svētajiem un ticīgajiem. Tas ir tā, ka atkal vienas monētas abas puses. Nav neviens, kas ir ticīgs un nav svēts. Nedomājiet, ka svētums ir tikai morāles kategorijās aprakstams. Svētums šajā gadījumā ir aprakstams, kā es to esmu mācīts un mācu citiem. Svētuma mērvienība ir grēksūdze. Viss svētākajam, viss garākā. Nevis kā mums pasaulīgi liekas, ka tie svētie vispār negrēko vairāk, ka tie nu tagad trauja tā, kas mums... Nē, tas nav morālais svētums, kas, protams, arī ir iekšā, bet te ir svētie un tā ticība un svētums, abi kopā, žēlistība un miers, ko jau pasvītroju, atkal abi kopā, neatrausim, neļausim nevienam atraut. Mums redz šitādi uzbrucēja reizēm saka, ak, tad tu esi ticīgs un sāk biedēt, lai atņem to mieru, jo vēlns barojās no divbērnu miera kaut kādā veidā nesaprotamā. Tātad, žēlastība un miers. Kā tu domā par žēlastību, tā sajūta limitī un miers. Kā tu sajūties mierīgs, paslavē un piemin Dievu žēlastību. Nu un trešais droši vien lielākais, vislielākais un Dievs un Tēvs un Dēls un Svētais Gars, kā mums tas trešā pan, ja, ka tur šis un ir salikts kopā, ka Kristum nav jālūdz Dievam piedošanu, ka viņā pašā Dievs ir to piedošanu iztaisījis, ka tur vairs nav uzdots jautājums, kur mēs tikai mūžībā dzirdēsim atbildi, tātad, nu labi, piedošu. Tas jau ir notikums noticis. Šie trīs lielie un, man liekas, ir ikdienas dzīvē svarīgi pieminēt. Un, protams, jau pieminētā grieķiski doksoloģija, tas te arī ir grieķiski doksa gods. Tātad Pāvils cietumā sāk nevis ar lūkšanu, nevis ar apliecību, izturēsim grūto dzīvi, bet sāk ar slavas dziesmu. Un te es uzreiz atgriezīšos atpakaļ uz apustuļu darbu grāmatu, kur ir stāsts, kas, manuprāt, ir zīmīgāks kā tikai dokumentāls notikums. Pēteris sasists bez tiesas iemest cietumā. Pagrabā, augsts pagrabs, iedomājies, kā citi tev jēlas brūdas, augsts pagrabs, nēdis, mitrums, augstums. Viss, ko viņam ienāk prātā, ir sākt slavēt Dievu un atcerties, kas notika. Un cietuma durvis atvērās. Un es gribu teikt... Ķēdes notika. Jā, un es gribu teikt, manas miesas cietums arī atvērsies, kad es sāku slavēt Dievu kā Pēteris cietumā. Arī Pāvils baigi gadu vēl tādu līniju, tas Andris jau iesāk par Kristu runāt. Man liekas arī tas, kur Pāvilam ir tā gudrība un atziņa,
tas ir Kristus. Viņš saka, tā arī tā debesu svētība, kas jau ir ienākuši šajā pasaulē, proti tā, kas ir bijusi pirms pasauli radīta. Tā gudrība un svētība ir tagad pieejama. Mēs lasām tālāk caur viņa vārdu, caur evaņģēliju, kas ir mums arī dāvāts. Ja, un vēl vairāk caur viņa vārdu evaņģēliju mēs arī zinām, mums ir dāvāts vēl, kas palīdz mums to izprast. Tas ir svētais gars, kas ir kā tāds zīmoks mums ir. Ja mēs tā skatāmies šai, nu, šai himnai vai tādai lūkšanai, kas ietai slavas tādai dziesmai, kāda ir tā Kristus līnija iziet, tā attīstība pirms, ja, tāt, un kā tas ir visiem dots. Ja, un faktiski tu vari lietot, ja mēs arī lietojam. Mēs lietojam evaņģēliju vārdu. Nu, labi, Rāl, man tāt, jums visiem jautājums ir. Es esmu pārliecināts šobrīd, pat ar nepacietību gaidu un saku, nu labi, jums tur. Jā, jūs tur, gudri, jums jau tur jau izdodas tā, tādā kategorijā dzīvot, bet man neizdodas. Nu, es nevaru. Nu, man atkal nāk rūpes par vērnu, rūpes par darbu, rūpes par finansēm, rūpes par to. Es nespēju saskatīt. Tas mans jautājums. Praktiski, kā cilvēkam iegūt šo skatījumu, jeb šo mieru, šo pārliecību, ka vislielākā svētība ir tā, kas ir debesīs, bet kura jau šobrīd mums ir reāli satverama. Es puspantu tikai turpinot. Latvijas. 11. pantā. Mm-hmm. Dievam ir nodoms, ka mēs esam Dieva īpašums. Manuprāt, lai atbildētu šo tev jautājumu, nu, cik svarīgi ir paturēt, ka nu, mēs piederam Dievam, mēs esam Dieva bērni, un tas ir mūsu stāvoklis. Nekas cits nevar būt. Un tālāk viņš saka, nu, visas lietas notiek jau ar Dieva gribu. Tātad, nu, tieši tas mums dod drošību, tas, ka mēs neesam bārņi šajā pasaulē, mums ir sava piederība, mums ir sava identitāte. Un, manuprāt, nu, lai atbildētu šo jautājumu, mums ir nemitīgi jānostiprina šis stāvoklis. Nu, šī pārliecība. Pat vēl vairāk, es teikšu, nu, ja, piemēram, nu, vergs pieder kungam, ja, tad viņš arī, nu, saprot, ka viss izriet no viņa, viņa brība un tā tālāk. Un šeit Pāvils, domāju, tajā laikā, kur īpašumu ļoti skaudri uztvēra, viņš grib pateikt, ka mēs esam Dieva īpašums, ka mēs nekam citam nepiederam, bet Kristu, tātad mums ir iespēja kļūt Dievam piederīgi, ne vienkārši kaut kā ar vārdu piederēt, bet ka tas ir, nu, lēmums un ka visas lietas pēc Dieva gribas, tas tā ir īstenojušās. Es lasīšu 11. Pantu vēlreiz. Viņš ir tas, ar kura gādību arī mēs esam kļūši par mantiniekiem. Jaunai teikts tieši. Kas pēc viņa nodoma, viņš visu vada pēc sava gribas lēmuma, bijām izredzēti jau iepriekš savu cerību likt uz Kristu, lai tādējādi pagodinātu Dieva varenību. Jaunais tulkojums. Viņā arī mēs pēc Dieva sākotnējā nodoma kļuvām par īpašumu Dievam, kas visas lietas dara pēc savas gribas lēmuma, lai mēs būtu viņa godības slava, mēs, kas jau iepriekš esam cerējuši uz Kristu. Nu, labi, te ir kaut kas bišķītiņa aizgājis 12. pantā pa pieskaru, piedodiet man. diezgan liela novirze. Žēl, ka tāds tulkojums ir iztulkots. O, šausums. Man pat žēl, ka es viņu nolasīju. Bet, nu, labi. Atgriezīsimies pie vecā tulkojuma. Viņš ir tas, ar kura gadību arī mēs esam kļuvuši par mantiniekiem, kas pēc Dieva nodoma, viņš visu vada pēc savas gribas lēmuma, bijām izredzēti jau iepriekš savu cerību likt uz Kristu. Dievs jau iepriekš, Dievs, tas ir viņa nodoms.
precīzi, ko tu sacīji, mums ir, Andri, ko tu sacīji, mums ir jāsaprot, tas katram cilvēkam ir jāsaprot, kam šobrīd liekas, ka nu, es netiek galā, es nespēju tā ticēt, es nespēju tā lūgt, es nespēju tā paļauties. Tad laikam vispirms ir mums katram jāsaprot tas, ka ne pēc manas gribas es esmu kļuvis par Dieva bērnu. Ne es izvēlējos Kristu, bet Kristus izvēlējās mani. Ne es iegāju baznīcā, bet Kristus mani ievadīja tur baznīcā, visu vienalga kurā. Ne es izdomāju, ka tagad es kristīšos, ja iesvētīšos, ja visu vienalga. Bet Kristus, pareizāk sakot, Dievs caur savu žēlastību jau iepriekš to jau ir mans, kas ir bijis, jā, kungs, es atzīstu. Ka es tāds, kāds es esmu, es tālāk nevaru dzīvot. Jo ja es dzīvoju tāds, kā es tālāk, kāds es esmu, tādā gadījumā man ir problēmas pēc problēmām, un es nespēju saskatīt debesu svētības. Ziniet, tas interesantākais. Pat es varu būt kristīts, es varu būt iesvētīts, es pat varu iziet divas jeb septiņas bībeles skolas. Un nesaprast šo patiesību. Tas ir fakts. Ja, te jau ir tas, ko Rolands, man liekas, lietoja vārdu paradoks, vai ne? Tur ir it kā Pāvils raksta, viss būs vienots Kristu, tajā laikā kristieši tiek trenkāti un dzenāti apkārt. No tā vietas, lai viņi savienot vienā, viņi tiek izkaisīti. Pāri visām varām var ir iesēdinājis Pāvila cietumā zemes vara. Un šodien te ir tas paradoks, un tālāk, kad mēs lasīsim, vai ne, šeit ir labi debesu svētība, mēs esam izredzēti. Un viņš tālāk mēs lasīsim vēl pat pirmajā nodaļā, ka ir vajadzīgs, lai Dievu gars atver mūsu acis, lai mēs spējam paskatīties pāri tam un redzēt, ka tas notiks, ka te ir tā ticība, ir tā spēja pacelt pāri, paiet pāri, jo te notiek tas, ko tu arī sacīji un stāstīji, vai ne? Mēs varam te skatīties un teikt, kur tad tas notiek? Nu, nenotiek, tā nav, vai ne? Arī šodien tā ir spēku un varas, kas pats pieminēja un sacīja, būs brīdis, kad tev par Kristus vārdu piesaukšanu aplusinās un ne tikai tā varbūt par fiziski aplusinās. Kur tad ir tā vienotība, kur ir tas pāri visām varām? Un lūk, tad viņš saka, un es pateicos Dievam, ka tā ticība, ka jums atverās acis un te ir vajadzīga tā atklāsme, paskatīties pāri, redzēt, tas ir, kā es arī sacīju tādī bērnu stāstījā, redzēt pāri, kaut kur ir kaut kas vēl klāt pie tā, kas šodien notiek, un iet tajā ticībā, bet tas nav vienkārši, manuprāt. Ļoti labi ir par to vārdu redzēt, mēs jau agrāk esam to diskutējuši. Nav tūkojumos tomēr atkal ienācis 5. Pantā. Es saprotu, ka tur ir mazliet šodien tas dzimumu it kā, ja, ka māsas tā kā dažas jūstos atstumts, un tomēr ir ļoti svarīgi, ka mēs esam nevis viņa bērni, bet ir rakstīti viņa dēli. Bērni nesaprot, kas tēvnamā notiek, neredz neko, viņiem dod končas, viņas maina, viņiem dod pērienu vai liek kaktā un viņas kumst. Dēli saprot uzbūvi. Tas ir tas, ko mēs te runājam. Redzēt, tas ir tas, kāpēc Pāvils raksta, lai mēs kā dēli sāktu saprast tēva, starp citu, oikonomija arī šeit parādās. Mums nav tūkots, bet grieķu tekstā tieši 10. Pantā, ja, tieši tur arī parādās, ka nu tā oikos māja un oikonomus, tā tad mājas likumības, namturība, ja, dēli, namturība, te ir apakšā vēl grieķu valodas tajos tekstos, vēl viens aspekts, kas mums mazliet pazūd, ja, ka mēs ne tikai izredzēti mantojumam, bet kļuvuši piederīgi karaliskajam namam kā dēli, kā meitas, kas jau apzinās, vēl mantojums nav piepildījies, vēl, kā mēs sacīsim 14. Pantā, vēl pestīšanas pilnība ir priekšā. Un tomēr mēs jau sākam saprast un redzēt. Tas, ko mēs te sakam, var neredzēt, bet Pāvils aicina tomēr uz redzēšanu. Un noslēdzot, man liekas ļoti svarīgs teikums 4. Pantā. Lai mēs būtu svēti un nevainojami viņa priekšā, un grieķiski vēl tas akcentētāk ir, mīlestība. Nevainojami nevis mīlestība. Savā svētulībā, nevis savā ziedošanā, nevis savā lūkšanā, nevis kaut kur vēl. Nevainojamība viņa priekšā šodien stāv, tur, kur ir vārds mīlestība. Ja, ja tu jautā, kur, tad mīlestībā patiesi pat neticīgais cilvēks, lai arī retāk, jo tad tā mīlestība bieži vien savijās ar egoismu, lai arī saucās mīlestība, ja? Bet pat
pat jebkurš cilvēks, nav svarīgi no viņa ticības, ja viņš pieredz īstu mīlestību, viņš pieredz atbildes uz taviem jautājumiem, kas tad ir tās debesis, kas tad ir tas mantojums? Tas jautājums par to mīlestību ir tas, tas ir Dieva darbs darīt mūsu svētus. Ja, ja mēs paši mēģināsim sevi darīt svētus un viss, tad mīlestības tur nebūs, ja tur sāksies konkurence un cīņa. Bet ja mēs esam atzinuši to, ka Dievs pie manas dara, un tas ir tas, ka es ieraugu, vai cik es spēju, ja, tad, tad man tās sirds ir arī ar to mīlestību piepildīt. Jā, te atkal jāuzslavē jaunais tulkojums, piektais pāns, pēc savas gribas labprātības viņš jau iepriekš lēmis mūs pieņemt par saviem dēliem, caur Jēzus Kristu. Tas ir tas, ko... Jā, un arī tas, vecajā tulkojumā būs būt, atkal liekas uz debesīm. Pieņemt, tas ir tagadnes notikums. Mēs jau esam dēli. Krieviski arī usinovic, nas sebieč rezisusa. Labi, bet kāpēc mēs tik daudz runājam par to? Jūs piekritīsiet, tas ir jātrenējās šodien. Tas nav tā tik vienkārši. Ja es skatos savu garīgo, jeb kristīgo dzīvi, apzināto kristīgo dzīvi, tad es tagad arvien vairāk to saprotu, tas ir jātrenējās, jeb man ir jāapliecina, jeb jādomā manas, kā ir rakstīts, atjaunojoties savā prātā. Tas nozīmē, ka man ir jālas, man ir jādomā, jo līdz ko es aizveru ciet Bībeli, nelasu vienu dienu, divas, piecas, mēnesi. Nu labi, šur tur dzird kaut kur runā, bet pats neiedziļinos tajā, es nedomāju vairs par to. Es nezinu, kā jums, brāļi, bet es esmu ļoti grēcīgs. Līdz ko es aizveru ciet, es nelasu, es nedomāju arī par to, jo mans prāts uztver to, par ko es lasu, par ko es skatos, par ko es domāju. Protams, par ko es lasu, par to es arī domāju. Ja es nedomāju par debesu svētībām, tad es skatos tikai šīs te zemišķās svētības. O, Dievs, protams, tu man viņus sūti, un jo vairāk, jo labāk, es priecājos. Bet kā ir kādā dziesmā, es nezinu, vai viņi ir latviešu valodā, bet angļu valodā nāk atmiņā, kur ir rakstīts, man viss vienalga, kas šobrīd ir manā kontā, bankas kontā. Es slavēju to kungu, un es priecājos, jo Kristus ir mans glābējs. Līdz tādam nonākt, saprast, un ne tikai par bankas kontu vien. Kungs, pat ja nonākam cietumā, un es domāju, tad vēl jau vairāk ir grūtāk domāt par debesu svētībām. Nākam atmiņā daudzkārt man ir sacījuši vecie vīri, dievu kalpi, mācītāji, ar kuriem esmu ticies. Viņi saka, tā ir ļoti svarīgi mācīties Dievu vārdu no galvas. Mācīties no galvas. Angliski by heart. Jā. Mans meistars vienmēr uzsvēra, jums tā jocīgi ir, viņš jūs iemācaties un te liekas, ka intelektā paliek. Jā. Bet angļu un citās valodās sirdī tas paliek, ko tu iemācies. Jā. Nu, latviski no galvas, bet īstenībā no sirds. Un te ir tas, ko es gribu sacīt. Ja es nemācos šos principus un nezinu, kad, nu tā kā jebkurā brīdī 2x2, jebkurā 4x4, man liekas, nu rieks, kam man to jāzina. Bet tas tev ir vajadzīgs. Ja es tos nemācos, ja es tos nezinu, tad pienāk brīdis, ka tev vairs nebūs dievvārds un nonāks situācijā. Un tad kungs, kā tur bija rakstīts, ko tu tur sacīji, un ticiet man, jūs katrs esat savā dzīvē piedzīvojuši, lai arī man ir ticība, jā, un es apliecinu Jēzus Kristu, un pienāk viens moments, kad tevi sāk izšaubīt. Paskatieties, kas notikās ar ticības vīru Jāna Kristītāja. Ka viņš sūtīja savus mācekļus un prasīja Jēzumu. Ko? Jēzumu prasīt, sūtīt pārļaudā. Vai tu esi tiešām tas, kam ir jānāk? Kur viņš pirms tam
visiem apliecināja un sacīja, lūk, šis ir tas. Tad tas nozīmē, ka pienāk situācija, ka tev Sātans izšaubīs, ja noliks tādos apstākļos, kad tev izšaubīs. Un tad ir jābūt, ir jau šodien ir jātrenējas, ir jādomā par šīm lietām, ir jādomā par šīm svētībām. Un ziniet, kas ir? Es domāju, no šodienas mēs daudzi, tas kungs lai vada, daudzi sāksim pateikties par tām debesu svētībām. Nē, par tām svētībām, kuras ir debesīs. Ne tikai par svētījām, kungs, paldies, ka tu mums atkal esi bagātīgi galdas uzklājis. Slavu Dievs tev. Paldies tev par visu pārējo, ko mēs ar acīm redzam un ar varam sataustīt. Bet par to, ko mēs ticam un stipri paļaujamies, ka šīs lietas nu ir ticībā. Tad, ko tu stāstīji par Jānu Kristītāju, es tā domāju, tomēr ir arī pozitīva nots priekš mums katru. Viņš jautāja, viņš aizgāja pajautāt, aizsūtīja mācekļus, tad, kad arī likās, kur tad ir, nevar īsti redzēt, kā atrisinās, kā iet, tas vēl nav grēks. Ja tev, ka tev noved, vai tu nonāc kaut kādā situācijā. Un tev varbūt ir mācība arī man pajautā, ej pie Dievu, jautā, meklē rakstos vai kaut kur un neapstājies, jā. Tā ir atkal līdzība mazliet ar tiem bērniem un dēliem. Redz, ja tu bērnam, un ja mēs salīdzinātu, ka tā garīgā dievvārda lasīšana, grēksūdze un lūkšana, visi šie trīs, jā, lūkšana, grēksūdze, dievvārds, jā, ka tā ir tā, ka tāda mazgāšanās. Ja tu saki bērnam mazgāt rokas, viņš vienmēr apskatās uz rokām. Un ja tur nav redzami melni pleķi, viņš saka, nav ko mazgāt. Tad, kad mēs izaugam lielāki, mēs saprotam, ka tie neredzamie pleķi ir daudz bīstamāki, jo dubļi nevienu slimu nepadara, bet baktērijas un vīrusi gan, tas ir šodienas valodā es runāju. Es teiktu, tāpat agrāk, nu teiksim, mazgāties, ja tu ej mežā, tu ej strādāt, nosvīst, ko ir jāmazgājās, vai ne, nu kā citādi. Bet ja tu nekur neeji, liekas, nu kā es tikai mājās guļu, ne, varētu tā kā pārstāt mazgāties. Ja? Un te es gribu stāstīt par to pasaules īpatnējo iespaidu, jā, es tik sēžu pie kompjūtera, ja? Kāpēc lai es mazgātos? Es neesmu dubļains, es neesmu svīdis, bet šī pasaules realitāte, mūsu miesa ir ielikt tādā realitātē, kur, ja tu nepārtraukt aktīvi, nestāvēsi par, kaut kas visu laiku ir pret, ja? Tev ir jāparāda par, ko tu esi. Ja tu esi par savu miesas veselību, kop viņu, ja tu esi par gara veselību, es apstiprinu to, ko Tālvaldis un brāļi sacīja, tas ir process, kurš ir iesācies un kurš beigsies. Un te man ir jājautā, nez vai mācīšana beigsies ar šo pasauli. Man šķiet, ka nonākot debesīs sāksies īstā skola. Nu, redzēt lietas tā īstajā formā, kā Pavlis saka, tagad mēs visu laiku miglājam, visu laiku tagad migla. Bet nu katrā ziņā tā mācīšanās ir process, kuru nevar neturpināt, nevis tāpēc, ka nu es jau neeju uz sliktiem cilvēkiem, es jau uz baznīcu, cits kāds varbūt palas to bībeli, es nē. Redzi, nevar, tāpēc, ka pat tad, ja tu mierīgi guli, ir baktērijas, ir šajā pasaulē kaut kāda garīga vīrusi, kuri atradīs ceļu pie tevis, kaut vai kā kūtrums, kaut vai tu neesi ļauns, bet tu neesi arī par labo. Es atceros, Feldmans teica, velnam vislabāk der tie, kas ļaunam pretī nestāv un labo neatbalsta. Tās ir divas lietas, kuras katrā man liekas būtu jābūt. Jā, slava Dievam, tas ir brīnišķīgi. Vēl 7. pantu vēlos nedaudz lasīt. Viņā mums dota pestīšana. Viņa asinīs grēku piedošana pēc viņa bagātās žēlstības, kurā tas pārpilnībā mūs apveltīs ar visu gudrību un atziņu. Atklādams mums savas gribas noslēpumu pēc sava labā nodoma, kuru tas laikiem piepildoties bija apņēmies novest līdz galam, visu apvienot zem vienas galvas, Kristus. Šeit ir vēl jāsaprot, un te jau ir, jau varētu teikt, tāda zemišķā, jo tad, kad būsim debesīs, tad mums šī lieta jau vairs nevajadzēs. Mums nebūs jādomā par to, ja tur mēs tikai slavēsim. Viņā mums dota pestīšana viņa asinīs,
grēku piedošana pēc viņa bagātās žēlstības, kurā tas ir pārpilnībā mūs apveltīs ar visu gudrību un atziņu. Tad šeit mums ir jādomā par to, ka nevis es esmu tagad darījis visu, lai būtu kā Dieva bērns, jeb esmu kādā draudzē, nu man ar to pietiek. Es eju, ka man kaitina, piedodiet, šis vārds, es apmeklēju baznīcu. Nu, mīļie draugi, metiet ārā šo tādu vārdu. Neviens neapmeklē, nav jēgas apmeklēt baznīcu. Tur nav tas baznīca, nav nekāds slimnieks, jeb vēl kaut kas. Mūzejs. Jā, mūzeju tu var apmeklēt. Tieši tā ir dzīvība. Tu eji pie Kristus un tu eji tur, kur tu esi saņēmis grēku piedošanu, jeb kur tu atkal saņemis grēku piedošanu. Tu nāc pie Dieva. Caur viņa žēlastību mēs esam atpestīti viņa asinīs. Un tas nu gan mums arī ir jāsāk saprast, ka bez viņa asinīm un bez viņa žēlastības mēs te varam skriet, mēs varam pat uzbūvēt savus dzīves laikā baznīcu. Tas mūs neglābi, ja mēs neatzīstam šo patiesību. Jā, tie ir interesantais arī nāk prātā vecā darība, Salamana sakamie vārdi sākās pirmā nodaļa bība, tā kunga priekšā ir gudrības iesākums, jā. Viss gudrība un viss sākās ar dievbību, tie ieiet kā tādā ritenī, viņi ir sasaistīti, dievs dod, bet atkal viņi var saņemt, ja tu esi dievbīgs, ja tu bijā to dievu, ja tu noliec sev zem viņa, tad viņi iedarbojās, ne? Gribētos jau, visiem gribas, lai mēs katrs esam apveltīti ar visu gudrību un atziņu. Mm-hmm. Bet pareiz, ko tas visas gudrības sākums ir Dievu bība. Mm-hmm. Ja mēs nākam Dievu priekšā un atzīstam Dievu un bīstamies viņu, tad te ir jārunā par to, ko tas nozīmē bīties Dievu. Šodien maz tiek runāts bīties, ko tas nozīmē. Dievs ir mīlestība, Dievs ir svētības avots, jā un āmen, viņš ir. Nu, šodien vispār vārds respekts bība vai kaut kas ir tiek ar vienu tālāk nolikts varbūt ārā, paklausi. Vispār no leksikas vai kaut kur, jo es esmu autoritāte vai kur, un autoritātes šodien nav populāras, tā kā droši vien, ka pakļauties tas ir nav populāra. Nu, tieši tā. Jā, nu šis teikums, protams, atkal nu, grāmatas droši vien jau ir tapuši pa šo 10. pantu. Ja, tur ir atkal tādi vārdi, kas liek jautāt. Un pa īstam tā jautāt, viss ir apvienot zem Kristus, gan debesīs, gan to, kas virs zemes. Vai tas būtu laikiem piepildoties domāts uz pašu noslēgumu, vai, kā tomēr šķiet vairāk, ka laika piepildījums ir Kristus atnākšana. Ja, ar to brīdi laika ir piepildījušies tas kairos grieģis, ja, tas chronos, ko skaita pulkstenis, ir kļuvis par piepildītu kairos, jo tas, tā kā grieķis saprata, tas, ko skaita pulkstenis, ir tagad tāds tukšs gross. Mūsu laiks ir tukšs gross, viņš nekas nav. Un tad mēs viņu piepildam un pārvēršam to par to kairos, tam pat cits vārds ir, ja, kas ir pavisam, mums jau ar laikam ir laiks un ir stundas un sekundes. Ko tas nozīmē, apvienojot zem vienas galvas? Es gandrīz domāju, vai tik grieķiski tur nav ideja arī vēl klāt, atkal apvienojot zem vienas galvas, bet es pa to tagad uzreiz tā neņemšos spiest. Proti, man šķiet, šis ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgi sadzirdēt, ir, ka nav nekas augstāks pa Kristus piedošanu. Bet te ir otrs tas, bet ne visi notikumi šobrīd, kas notiek šeit virs zemes, ir Kristus paraksts uz viņiem, ja tā teikt, Kristus viņus izraisīja. Tas ir tas ļoti īpatnējs, viņš ir valdnieks, bet kā izraisītāji esam atstāti mēs un pat velns. Viņš ir tikai caur to valdnieks, caur to, ka nekas nav augstāks par viņu upuri. Nekas nav augstāks. Tas ir ļoti svarīgi sadzirdēt visiem, kas šaubās pa piedošanu, kas šaubās paši par sevi, kuri varbūt pat šodien dzirdē, paklau, es tā arī tā tika uz to baznīcu aizēju, man teica neiet. Ja? Tad dzirdiet, viss ir apvienots zem Kristus piedošanu. Slavu Dievu. Nav nekas augstāks. Paldies, brāļi, mūsu laiks ir aizsteidzies. Ja tas kungs atļaus, tad pēc nedēļas tiksimies atkal. Un vēl viens moments. Šobrīd ir nodots Kristum, bet pēc tam Kristus visu
nodos atkal tēvam. Slavu Dievam. Lai Dievs jūs bagātīgi sveitī, visu labu.